Teipošana – tā ir īpaša lenta, jeb tā saukto medicīnisko teipu uzlikšana uz noteiktas ķermeņa vietas. Teipi ir elastīgas lentes, kas no vienas puses pārklātas ar speciālu ādai nekaitīgu līmi. Tie ir vizuāli līdzīgi parastiem leikuplastiem, taču daudz labāk izstiepas un saraujas. Lentes kokvilnas pārklājums ļauj ķermeņa ādai elpot, kā arī nodrošina teipa ātru izžūšanu pēc dušas vai peldes baseinā. Tas ir speciāla lenta, kuru uzlīmē virsu un tā paliec atbrīvot vienam muskuļu grupam un tonizē to citu muskuļu grupu. Paliec sāpju mazināšana, stabilizē noteiktu locietāvu un mazinā sāpes. Teips nodrošina atbilstošu muskuļu darbību, samazinot sāpju efektu. Turklāt ne mazākā mērā netiek ierobežotas cilvēku kustības. Teips arī ļauj atjaunoties asinsritei un līmfas drenāžai, tādējādi samazinot sāpes un veicinot dzīšanas procesus. Tam ir hipoalergēniskas īpašības, kā arī pilnīga gaisa un mitruma caurlaidība. Vienu šādu teipu iespējams izmantot 5 dienas 24 stundas diennaktī. Pēc tam var atnākt un atkārtoti uzlīmēt. Nu, skatoties no tā, cik tas palīdzē. Šīs īpašās lentes nofiksē ādu tajā vietā, kas saistīta ar konkrētiem muskuļiem. Tādā veidā netieši tiek nostiprināts arī konkrētais muskulis. Teipošana ļauj risināt dažādas problēmas. Ir vairākas kontraindikācijas. Piemēram, ādas saslimšanas, nopietnas sirds, asinsvadu un nieru saslimšanas, kā arī kāju dziļo vēnu trombozi. Artūs Anšs, Tatjana Saksa-Ganska, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.